Kas mums būs vajadzīgi? Ah, nē, tad iesim pauzītē. Jā, tad iesim pauzītē. Izpildam to pēdējo un tad iesim pauzītē. Šeit ir mazliet jokaini te. Kas mums ir tā pirmā koordināta joprojām nule, otrā un ceturtā ir kaut kāda reāla skaitļa, bet mainās tas, ka šīs kopas elementiem visiem trešā koordināta ir 5. Ja? Lai viņš piederētu tajā kopā, viņam trešai koordinātai jābūt 5. Tagad domājam par pirmo definīcijas punktu. Ir variants, ka izpildās. Kurš sola, ka nē? Neizpildās. Kāpēc? Nu jā, tieši tā. Tātad, ja mēs tagad ņemam patvaļīgu A, 0, x, 1, 5, y, 1, un B, x, 2, 5, y, 2, tad viņus saskaitot, šeit veidojas 0, te tas pats, kas iepriekš x, 1 plus x, 2, bet 5 plus 5 dod 10, un pēdējā y, 1 plus y, 2. Ok, 0 mums ir, x1 plus x2 būs reāls un y1 plus y2 būs reāls, bet šis desmitnieks tātad nesakrīt ar 5, kas ir nosacījums, lai mums piederētu C kopai. Tātad šis ten jaunais summas elements nepieder C, tātad varam uzrakstīt nav lineāra talpa. Ja? Tad mums kas sanāca? Mums sanāca, ka pirmais mums nebija, ja? Otrais mums bija, un trešais atkal nav lineāra talpa. Jā. Pirmais un trešais nebija, un otrais mums bija. Labi, 10 minūtes pauzīte, un tad turpināsim ar apakštalpām.